kā lai izstāstu, reizēm nezini, vai šo ideju jau tā valsts iestāde neatīsti, jo nav jau nekādas informācijas par to. Nu, tad par sabiedrisko pieminekļu apsakotāju vai uzraugu vai sargu tēmu, es domāju, ka pagaidām neviens gan neko nav domājis. Ja nu domājis, tad vismaz diez vai, ka tas kaut kur ir noformulēts. Nu jā, nu... Ja tad jau viņi par to būtu runājuši, redz, tas konteksts, un konteksts jau ir skaidrs, tad darbinieki trūkst, finansējums trūkst, tiksim, pavisam nesen tikai tajā pašai Vidzemes nodaļai automašīna parādījās, lai viņi varētu aizbraukt uz vietām, nu, normāla automašīna, vismaz viņiem kaut kāda pirms tam bija, bet nu, es sapratu, ka tas ja bija tāda švaki lietojuma. Tagad vismaz iedjātīgi ir normāls transports, un labi, protams, arī tas nav, turbūt bija, protams, vajadzīgi pilnpiedziņas mašīna kārtīgi, nu tādu viņiem arī nav, protams, iedalījuši, bet nu vismaz viņiem ir, un labi, ir braucams un ir aizbraucams, bet tas trūkst resursus, trūkst inventāru, ar kādiem viņi tur fotografēja iepriekš kaut kādu planšetes, kur tas fotogrāfijas sanāk briesmīgs, nu cilvēki jau fotogrāfi darbojās ar to, ko to, ko viņiem iedod un to, ko viņiem prasa arī, lai viņš to tādā planšetē fočētu, tur uzreiz attiecīgi kaut kur viņi ierakstās, saglabājās un nu, tā ir. Jo patiesībā no tāda, tagad jau skatoties no tāda vērotāja pozīcijas, nu, cilvēku resursi, lai to pieskatītu daudz labākā līmenī, kā tas ir noticis iepriekš, mums ir liels apjoms senvēstures entuziastu. Es, protams, negribu spekulēt, ka kāds no viņiem varbūt kaut kur sirds dziļumos nevēlās par to saņemt kaut kādu samaksu. Tas ir, tie, tas ir cits jautājums. Tie, kas vēlēsies, tie nepiedalīsies, ja viņiem nepiedalās tādu samaksu. Bet, teiksim, nu, pabraukājot arī pa dažādiem sabiedriskiem pasākumiem un godīgi sakot no gada, es to jūtu arvien vairāk un ir šī te interese nevis tikai kaut kādos akadēmiskos kabinetos par šo senvēsturi, bet ir arī cilvēku vidū šī interese kaut kāda tāda oficiālas kaut kādas informācijas vai pasākumu trūkums no, tieši no valsts iestāžu puses tieši rada šo te augsni, lai veidotos, piemēram, kaut kādas visas šīs te alternatīvās vēstures, alternatīvie rituāli, kas provocē uz kaut kādām privātām aktivitātēm, kā rezultātā tiek postīti kaut kādi senvēstures objekti, piemēram, Lietuvā laikam manī, ka šķiet viņu kultūras ministrija bija likusi tos paziņojumus, ka nevajag kurināt ugunskurus uz šiem te bļodakmeņiem, ka viņi tam nav paredzēti, ja, bet cilvēki jau to nezin. Un vienkārši kratīt ap pirkstu, nu, tas nevienmēr nostrādās. Un arī Latvijas gadījumā ir jāiet uz to, ka, teiksim, arī valstī ir jānāk soli pretī, teiksim, kaut kādā izdomāt kaut kādas atvieglotākas procedūras, ka, teiksim, ir kaut kādi vietējie senvēstures entuziasta klubi vienkārši vietējie, kas kaut kādas aktivitātes uz vietas veids. Ja tā ir kaut kāda organizācija, tad viņiem nākt palīgā varbūt, ka viņi kaut kādu vietējo senvietu grib sakopt. Nevis tādā veidā, ka varbūt vietējais pulciņš aiziet pie vietējās pašvaldības. Nu, mums tur ir kaut kāds tur pilskauns, mēs tur varbūt gribētu krūmiņus izgriezt un tumlīdzīt. Nelienat, kur jums nav jālien, ja par to oficiālajie kantori parūpēsies un tamlīdzīgi. Teiksim, ir, man liekas, tas laiks pienācis, ka mums ir jāstrādā un tas jāstrādā kopā un tas arī mazinās šos te komentārus internetā, ka mūsu valstī viss ir slikti un oficiālās iestādes strādā nezinu kam, lai gan es nodokļus maksāju, nu, cilvēki ir gatavi iet un darboties un es par to esmu pārliecināts, teiksim, pēdējais praktiskais un reālais piemērs ir tā pati Kvēpenes pilskalna sakopšana. Es, protams, nezinu, tur tās administratīvās nianses, kas bija fonā, tur, teiksim, vietējais entuziasts Geidāna kungs
sadarbībā ar Kvēpenes pilskalnu, tur tā apkārtnes, to zemes īpašnieku, saimnieku, viņi šķiet dabas aizsardzības pārvaldē tur kārtoja, bet tur bija, jā, oficiāls saskaņojums, bet ne par to ir stāsts. Stāsts ir par to, kā tas beigās tika realizēts, kā izsludināja, papīri bija sakārtoti, izsludināja informāciju un entuziasti sabrauc no... Es gribētu teikt, no visas Latvijas, tas nenozīmē, ka visi Latvijas iedzīvotāji sabrauc, bet bija cilvēki, man liekas, pie 40 cilvēkiem, jāskaita turpinīs kopbildēs pēc tam, bet fakts kā tāds, ka nevienam par to netika samaksāts, atbrauc cilvēki no Latgales, atbrauc cilvēki no Rīgas, no citurienes un paveica labu darbu. Protams, ir jādomā, kas pēc tam notiek ar to lietu, kad viņi ir sakopti, bet fakts kā tāds, ka mēs spējam mobilizēt cilvēkus un pieņemsim ja kaut vai šādu pati talka, ja notiek vienreiz, tad jāiesaistās kaut vai vietējai pašvaldībai vairāk vai jābūt kaut kādām kultūras mantojuma pārvaldes rekomendācijām, kā šādos gadījumos pašvaldībai labāk rīkoties un izmantojiet situāciju, izmantojiet cilvēkus, ir īpaši entuziasti, jo nav nekas sienu caursitošāks kā entuziasti, kas sāka pārņemt ar savām idejām. Nu, viņam reizēm pat maizi ūdeni nevajag, viņi ies vai tuk, uz mērķi, bet ir svarīgi viņus noturēt šajās te likuma robežās, bet ļaujiet viņiem iet uz priekšu. Jo pretējā gadījumā notiks kā putra skatulā, viņš pāries pāri un, protams, notiks kaut kas tā. Jo, teiksim, man jau pašam reizēm ir greiz ideja pirms sākumos bijusi, ka es jau sāku apnikt, ka nav norāžu, sākušu pats norādes likt. Tagad citu skatu uz to paskatoties, nu kā tu esi iešu privātā mežā, tagad likšu kaut kādas norādes, nu tas tā neder. Nu tur kaut vai aiz niknumu saimnieks atbrauks un paskatīsies, kas te tagad bez manas ziņas ko ir darījis un to norādu vienkārši izmetīs. Nu tā arī tās lietas nedara, ir jādomā un ir cilvēki, kas grib kaut ko darīt un nākat pretī un darīsim domās. Es domāju, ka mēs labas lietas varam izdarīt. To mēs domāsim vēl noteikti nevienu dienu, mēnesi un arī noteikti nevienu gadu vienu, bet ļoti ceru, ka virzība kaut kādu būs un mēģināsim varbūt tādā plašākā lokā par... To par šiem visiem trim jautājumiem, tātad par kultūras pieminekļu marķiešanu dabā, par kultūras pieminekļu sakopšanu, to saprotot krūmu nogriešanu, jo arī arhitektūras pieminekļu krūmi pārauk par kokiem, koki sabojā pamatas, sabojā jumtus, tad nokopt krūmu nokopšanu, trešais ir jāšķiet sabiedriskā iesaist, mērķiecīga, jēgpilna, tas tagad visādi šeit ir gudrie vārdi, bet tiešām viņai būtu jābūt mērķiecīgai, jēgpilnai, ilgtspējīgai šo visu vārdu labākajā nozīmē. Lai tas būtu plānots, lai būtu koncepcija, plāns, lai būtu mērķi, lai būtu soļi, kā uz šiem mērķiem iet, un lai tas viss būtu līdzsvaros, lai būtu gan nepieciešamā valsts pāraudzība, gan arī sabiedrības iesaist praktiskā īstenošanā, lai tiešām valsts nevar, mēs valsts esam mēs. Tas laikam ir viena no tām pamata problēmām, ka mēs runājam valsts tā, valsts šā, bet valsts esam mēs, bet ir sanācis tā, ka mums ir tas mantojums, sliktais mantojums no okupācijas laika, kad valsts tiešām bija, tā bija okupācijas vara, kas rīkojās neatkarīgi no tautas, no sabiedrības, kurai bija savu mērķi, savu plāni, kur ļoti viegli un vienkārši tur, kur negribēja, tur sabiedrībai nekādu neļāva piedalīties, un sabiedrība to saprata. Tāpēc šī te runa valsts, mēs, vismaz kultūras pieminekļu aizsardzības un saglabāšanas un popularizācijas jomā varbūt, ka vajadzētu saprast, ka valsts esam mēs un atrast tam tā pēc iespējas labāk risinājumu. Lūk. Un mēs tagad pārējam lēnām nākamās. Nākamās, jā, tavā labā, tātad ieju. Tātad no rekomendācijām mēs pārējam pie... Vienas tādas lietas, ka vai šīs rekomendācijas ir pastāvējušas iepriekš, vai nav pastāvējušas, ir ļoti interesanta situācija, ka es darbojoties ar Latvijas pilskalnu tematiku, nejauši kļuvu par saimnieku
vēl vienam projektam, kas tagad, kur saturs nu, vizuāli nedaudz citādā veidā, bet sākotnējais saturs tur ir maksimāli saglabāts nemainīgs. Tā tad ir pieejams vietnē sanvietas.lv. Kādreiz tas bija projekts, kas bija tapis Eiropas projektu šķiet kulta identitāte ietvaros. Jā. Ancient Sites EU. Un tas bija patiesībā viena no vietnēm, kuru es sākumā monitorēju, skatījos, nu vai tur kaut kas jauns parādīsies vai neparādīsies. Un kādu gadu pastrādājot, varbūt ilgāk ar pilskalniem, vienā dienā varu vaļā to adresi un skatos, ka vietnes vairs nav. Un sāku mēģināt saprast, kas notika, jo vietne nebija dienu, divas, trīs, nebija nedēļu, divas. Un sāku sociālos tīklos uzdot jautājumus, vai kāds kaut ko nezin par to projektu. Un Twitterī man atbildēja, izrādījās, ka viens no konta sekotājiem, ātrumā uzvārdu vārdu nepateikšu, ja pameklēšu, atradīšu. Viņš uzrakstīja, jā, es ar to projektu biju saistīts, un es ilgu laiku meklēju cilvēku, kurš viņu varētu pārņemt, jo nevienam nav interesi. Viņš esot bijis prašņājis kaut kādiem IT speciālistiem vai var kaut kur uz serveriem kaut ko izvietot, jo sanākusi ir tāda paradoksāla situācija, ka ir apgūts šķiet kopsumā tur laikam pār pa miljonu eiro izmaksājas tas projekts. Rezultātā ir dažādi, nu, es gribētu teikt, baidos spriest par kaut kādiem profesionalitātes līmeni, katram konkrētam speciālistam, jo uzvārdu bija daudz, un tur bija ne tikai Latvijas sanvietas apsakots, bija sanvietas Igaunijā, bija sanvietas Zviedrijā, jo tur laikam tā sākotnējā ideja bija Baltijas jūras krastu, līdz ar to no Latvijas, nezinu kāpēc, galīgi aizmirsuši bija Latgala, Latgala baltais plankums. Tagad rodās iespējas, ka pa Latgales sanvietām kaut ko zina tikai akmeņu speciālists Cīvārs Logins, ja, kurš ir sašūts, kā tas var būt, ka visur citur ir akmeņi, un Latgalē nav nekāda akmeņa, un kartē nekas nav atzīmēts, un kas tā pa lietu ir. Nu, viņa sašūtums ir pilnīgi saprotams, bet karstos prātus var nomierināt, ka par cik to projektu es pārņēmu savā paspārnē, tad viņš tiek izmantot kā informatīvu bāze, projekta attīstīšanai, un es mēģinu jau likt klāt kaut kādas jauna informācija, tā, kas bija ievietot kulta identitātes ietvaros, es tur mēģināju tos rakstus nomarķēt, pieliekot logo klāt, nākotnē lapas koncepciju pārstrādājot un droši vien integrējot ar historiju LV kopā, mēģināsim kaut kā nomarķēt kaut kāds, lai ir tā vēsturiskā atsauce, kādā sakarā tad šī te informācija ir ienākusi. Bet atgriežoties pie speciālistiem, tātad šajā te sanvietu projektā bija vismaz no Latvijas puses, teiksim, Urtāna kungs bija piesaistīts, jo vismaz uz viņu vārdu tur daudz fotogrāfijas un vēlāk ar viņu sarakstoties es sapratu, ka viņš tur arī ir piedalījies, apsekojas atsevišķi sanvietas, tad ir Andris Grimbergs no Petroglifa LV piedalījies, fotogrāfijās manīju arī dažu labu Kurzemes pilskalnu entuziastu, kurš pēc tam pieslēdzās Pilskalnu projektam. Tā kā nu, cilvēku loks, kas ir vācis šo te informāciju, fotogrāfējas apkopojas, tur ir bijis visdažādākais, acīm redzot, gan ar akadēmisku izglītību, gan nu, ne īsti akadēmisku izglītību, bet ir ļoti interesanta lieta. Ir apgūta ļoti liela summa naudas, ir savākts, manuprāt, ļoti vērtīgs informatīvais materiāls, ir atsaucis uz kaut kādiem tātad folkloras krātuves arī materiāliem teikas un leģendas, jo tur ir informācija par akmeņiem, teiksim, tas viss ir no sakrālā viedokļa par akmeņiem, kokiem, upēm, ezeriem, avotiem, ūdenskritumiem un tam līdzīgām lietām.
Un galu galā tas gala rezultāts šajā te projektā, to es konstatēju, ir rezultējies šķiet 1, 2, 3, 6 dokumentos, kas visu laiku ir bijuši pieejami tiešsaistē. Rekomendācijas par seno svētvietu apsaimniekošanu. Un tur ir tātad par šiem te apsaimniekotiem reģioniem. Un tur ir ļoti interesanti. Tur ir diezgan detalizēta informācija. Dokumentos pat ir palikuši vecie linki iekšā, jo tos es vēl neesmu izrediģējis. Linki uz veco kulta identitātes projektu. Nu, versies, neversies. Jā, ko viņš tur lēnā griež? Diezgan paliela PDF faila bija. Labi. Lai viņš tur pagriež. Bet doma tāda, ka tur ir iekšā informācija, ka, teiksim, tas, ko es lasīju šķiet Salacgrīvas apkārtnē, tur bija kaut kāda objekta apsakoti, un iekšā pat ir konkrēta informācija par vietējās pašvaldības šiem te speciālistiem, ar kuriem var sazināties apsaimniekošanas lietās un tam līdzīgi. Un kaut kādā internet komunikācijas, nu tā vienkārši visādās sarunās izmetot pa atsevišķam jautājumam no savas puses noskaidroju, ka patiesībā šiem te cilvēkiem nav vispār informācijas, ka tādi dokumenti eksistē apkopoti. Jo tad, kad es saskāros ar pirmām nesakoptām savvietām, man galvā radās doma, nu es gribu atrast kaut kādu rokas grāmatu, citu, ne to, kas ir historijā vai priekš novadpētniekiem izgudrota, bet oficiālu valsts dokumentu, kurā, teiksim, absolūts nezinātājs viņu atverot vaļā, varētu viegli saprast, ko es drīkstu senvietā darīt un ko es nedrīkstu senvietā darīt. Vai es drīkstu ierasties Pilskalnā ar savu cirvi un cirst visu pēc kārtas, vai tomēr man ar kādu ir jāsaskaņo. Un tad es tāda iekļūtu tādā apburtajā lokā, jo, nu, acīm redzot, links nestrādā, ņemšu, jāpaņem, jāpasaka, tas man būs darbiņu būs jāsalabo, nu, kļūdiņas visiem gadās arī man. Kur tu ņēmi pirmo? Jo tiešais links, viņš vienkārši varbūt viņu logā nevar atvērt. Viņu var mēģināt nokopēt un tā copy link adress. Es ceru, ka es nejauši neesmu tos failus pārvietojis, bet jā. Nu, ot, varās, teiksim, Vidzemes plānošanas reģions izstrādāts 2012. Gada 30. Martā. Ar visām smukajām logo un visādām reku informācija, reku, teiksim, atpiļu upuru ozols un gulta vieta. Jā. Ar visiem novadiem, tur atradu valsts nozīmes arheoloģijas piemineklis un tam līdzīgi, nu, šitās saites nestrādā tās senvietās jāmeklē. Jā, tad ir pašreizējā situācija aprakstīt, vispārējais apsaimniekošanas rekomendācijas, jā, nerakt, nezāģēt, nespridzināt, apeklējot, ievērojiet pieklājību un nepiegružojiet. Turismu infrastruktūra aprakstīta esošā, jā, esošā. Un kontaktinformācija. Kontaktinformācija un tā ir pašvaldības, vispārējā pašvaldības kopējā kontaktinformācija, jā, šī gadījumā. Tā nav nekādas atsevišķi speciālisti adresi, tā norādītāji kopējā informācija. Jā, atsevišķos gadījumos šķiet bija vietējā turismu informācijas centra kaut kāda cilvēka mirarī, kur ir konkrēti uzvārdi. Bet fakts kā tāds, ka ir liels projekts noticis, ir apgūts liels apjoms naudas, un pēkšņi vienā jaukā dienā izrādās, ka to nevienam nevajag. Ka interneta vietni vienkārši var izslēgt, un kur tas viss paliek, tas cilvēks, kuram paliek tie dati, nezina, kur ar to visu likties, un ar līdzīgiem jautājumiem, nē, līdzīgas jautājumas es sāku uzdot sev pats. Piemēram, es tagad esmu uztaisījis šo te Pilskalnu lapu, tagad es esmu pārņēmis senvietu lapu. Nu, abstrahējoties no visa, mēs sākam analizēt tādus kailus faktus.
likus faktus, tīrus faktus, kā gribam tā dēvējam. Pats galvenais fakts, mēs visi esam mirstīgi. Kas ar projektu notiks pēc tam, kad es ar to projektu vairs nenodarbošu? Tas vēl daudz jautājumu. Jā. Kas ar to notiks? Kas notiks ar projektu, ja es vienā jaukā dienā uz visiem noskaitīšos, nemaksāšu naudu tātad internetu pakalpojumu, hostinga pakalpojumu sniedzējiem, lapa aizvērsties un es par to nelikšos no zinis. Kas ar to notiks? Protams, sāksies šumēšanās tur Facebookā, kas notika, tralalā, bet pēc būtības valsts, kā šo situāciju atrisināt, jo man ir bijusi saruna ar projekta Enciklopēdija LV vadītāju, man uz uzvārdiem vārdiem ir... Valters Malenburs? Nē. Šķirbina? Jā. Šķirbina? Jā. Pateic, Malenburs ir pavisam cita Malenburs. Mums bija privātā tikšanās cita sakarā, mēs vienojāmies ar sadarbību un pie Pilskalna aprakstiem viņi liek klāt 3D modeļus, ko es esmu izveidojis, reizēm arī fotogrāfijas. Un tā visu kontekstā es uzjautāju tādu lietu, vai teiksim Latvijas Nacionālā bibliotēkā būtu padomāts piemēram par šādu te privātu projektu, kuru, teiksim, entuziasti tiešām strādā uz to, lai šo te informāciju padarītu pieejamu tur sabiedrība, izmantojumu un par to neprast naudu un tam līdzīgi, ka varētu šos te projektus kaut vai izvietot uz Nacionālās bibliotēkas kaut kādiem serveriem, nu kaut kur tas paliktu kaut vai kopijas indeksētu datu veidā, nu pēc tam, ka tas cilvēks ar to projektu vairs nenodarbojās, jo vienā jaukā dienā varbūt man sāks patikt, nezinu, automašīnas, es sākšu tur pa automašīnām taisīt un tie Pilskalni man vairs pat neinteresēs, nu ko tālāk? Tālāk atkal būs, teiksim, Valteram vai kādam citam gatim kaut kur caur internetu man jāuzmeklē, jāprasa kopijas, jāmēģina sarunāt kaut kādu datu pārvietošanu, bet, teiksim, šis te jautājums par šo te projektu izvietošanu un atlikšanu kaut kur vēsturē, nu mans pēc, lai kaut vai speciālisti kaut kad pēc gadiem 10-20 tiek klātai informācijai, jo man ir bijusi iespēja piedalīties pāris semināros, ko ir rīkojusi izglītības ministrija. Internetā pat ir laikam video. Pēdējais pasākums bija par saucamo pilsonis zināt, un laikam, ja to tā var... Pilsonis, ko zināt. Jā. Mamma tie zināt, tas ir ārstus, ko... Citizen science tāds termins ir. Un tur es tātad arī jautāju par šo, un pašlaik, teiksim, par to kopējo informāciju man izglītības ministrijas speciālists arī nemāk tā īsti atbildēt. Bet tad tev Šķerbinskis ko pateica? Jā. Ļoti labi. Šķerbinskis pateica tā, ka viņiem atkal ir maz resursu, ka viņi jau tā ar to enciklopēdiju diezgan tā pagrūti tiek, nu, un par šo te, nu, tā kā nav domāts, un, teiksim, no tās sarunas ir pagājis jau labs laiks, un mūsu sadarbība arī ir palikusi tikai tajos ietvaros, ka es pēc pieprasījuma izveidoju modeļus, un, ja ir iespēja, piegādāju fotogrāfijas. Jā. Kādi citi jautājumi vairāk no Nacionālās bibliotēkas? Nu, es tev varētu pastāstīt, ka es arī savulaik interesējos par iespēju Nacionālā bibliotēkā kaut kādā veidā šo projektu saglabāt historiju, lai būtu nodrošinājums. Un tur bija tā, ka mēs nonācām līdz sarunai ar viņu informācijas nodaļas vadītāju, un tās stāsts bija tāds, ka viņi jau šobrīd robotu programmu palīdzību kopējot visas vietnes, kuras viņi uzskatot par nepieciešamu. Protams, ka viņi tiek klāt tikai tik tālu, cik viņi tiek, cik no kurā vietā tā iespēja ir, jo atkal, kur ir jāautorizējis, tad to viņi nevar izdarīt, bet no, daudz, kur viņi tiek klāt. Un tos datus viņi saglabā, nu, formātā tādā, kā viņiem šķiet vērts saglabāt.
bet tas nekādā ziņā nav vietnes tāda kopija, kur varētu atjaunot un lietot kaut vai uz virtuālo. Mums tur tā saruna bija gara, sākās viss, protams, ar to, ka nemitīgi viss iet uz priekšu, un to, kas šobrīd darbojās tās servera programmatūras, viņas pēc laika novecos, un viņas vairs nevarēs lietot, bet uz manu iebildumu, ka ir iespējams saglabāt arī servera programmatūras, programmatūru, un izveidot, kur arī pēc tūkstošu gadiem varēs izveidot virtuālo serveru, kurā palaist šo veco lapu, nu, tas viņam kaut kā īsti līdz ausīm neaizgāja, un tā arī palika, ka viņi nu, kopē, ko viņi grib kopēt, un ka īsti tāda arī resursi nesot tādu, un to, nu, vienmēr sakot, interese tādu reālu darboties spēju projektu lapas saglabāt, neskatoties uz to, cik viņas ir lielas, cik viņas daudz ietver svarīgi, nozīmīgi informāciju, ja tas nav kaut kāds valsts projekts, kur tas notiek jau var būt jau ar kaut kādu augstāku saskaņošanu vai norādēm, nu tad pagaidām vismaz viņiem tas neinteresē. Es domāju, ka šo jautājumu, protams, runāt būtu vērts mēģināt arī uz priekšu, varbūt, ka būtu jāpārmāja Nacionālās bibliotekas vadību, jo, protams, ka viens skatījums ir informācijas tehnoloģija nodaļas vadītājiem, bet pavisam cits šis skatījums varētu būt tiem, kas skatās uz lietām kopumā, uz informāciju, uz materiālu, tādu veidu kultūru vēsturiskiem materiāliem, kā uz kultūras vērtību, nu, varbūt, ka tad to risinājums, protams, ir ļoti vienkārši. Risinājums ir tāds, ka ir jāveido spoguļu kopijas no esošā materiāla, no sētiksim servera spoguļu kopiju, plus jāsaglabā klāt brīvpieejas programmatūra, kur šie serveri darbojās, jo serveri darbojās, kā mēs zinām, vismaz tie, kurus mēs lietojam, viņi darbojas ar brīvpieejas programmatūrā, kurus var jebkurš ielādēt un saglabāt. Mm. Nu, teiksim, zinām, cerība varbūt ir skatoties izglītības un zinātnes ministrijas virzienā, ko es jau te pieminēju, parunājot ar viņu tiem cilvēkiem, sapratu, ka notiekot darbs pie kaut kādas datu krātuves veidošanas pēc rietumu mācību un zinātnes iestāžu paraugiem savu laiku pat tā sarunāšanās mums nonāca tik tālu, ka viņi man apjautājās, cik man liels ir datu apjoms, teiksim, fotogrāfijām un tamlīdzīgi, bet tas viss arī apstājās. Nu, tagad ir jāgaida. Es ceru, ka šī darbošanās izglītības ministrijas paspārnē pie šī projekta notiek, jo pilsoņu zinātnē veltītais seminārs bija kaut kad pavasarī. Nu, gribētos cerēt, kā tas tiks realizēts. Man ir grūti pateikt, teiksim, kā risinājumu es pat redzētu arī tādu veidu, ka nevajag jau, protams, varbūt viens pret vienu to lapu saglabāt, bet teiksim, ja tu esi uztaisījis savu projektu, piedāvāt iespēju caur, nu, kā tas programmētāju slēgā, caur API, ja, caur speciālām komandām padot kaut kādus datu apjomus saglabāšanai kaut struktūrētā veidā, kaut kādā centralizētā datu krātuvē. Tas arī būtu risinājums. Svarīgi ir tas, ka šī informācija nepazūd. Protams, mēs jau gribētu, lai tur nākotnē saglabājās mūsu dizains, kustīgās bildītes, tur ikoniņas un tam līdzīgi. Bet mēs gribam, lai sastāvi saglabājas kustīgās bildītes, bet lai saglabājas sistēma, kurā var meklēt, kur var izmantot. Jo ja tev ir milzīgs datu apjoms, kuru nav iespējams apstrādāt, kurā tev ir jāzina, faktiski man visvairāk sajūsmi tās datu bāzes, kurās ir jāieraksta tev vajadzīgie vārdi. Protams, ka ir labi, tad, kad tu zini šos vajadzīgos vārdus, bet vairumā gadījumā tu precīzi vajadzīgos vārdus nezini, un otrām kārtām bieži vien tev vajag kaut ko nedaudz vairāk, kā tikai vienu objektu. Ja ir izstrādāta sistēma, kurā var strukturēt un ļoti daudzos dažādos veidos meklēt un atlasīt informāciju, tad tā vērtība ir šajā sistēmā. Vērtība nav atsevišķajās vienībās, vērtība ir tajā, ka tā ir sistēma, kas darbojas un izmanto atsevišķās datu vienības, saliekot viņas atbilstošos jēgpilnos rezultātos, kuras lietotājs atlas. Jo informācijas meklētājam to ideju savu laiku, Google ļoti labi noformulējis savu laiku, lasīja grāmatu par to, kā tapis Google meklētājs. Tad, kad ļaužu valodās Google vēl nebija sliktie, bet bija labie. Bet tā sākotnējā
ideja viņiem bija, ka viņi grib nodrošināt tādu servisu, kas palīdz cilvēkam atrast to, ko viņš meklē, nevis to, ko viņš ieraksta meklētāju lauciņā. Jā, tāda ir tā sākotnējā ideja, un tur ir nepietiek ar to, ka tev izmet sarakstu ar teksta gabaliem, kuros ir ierakstīts, teiksim, tur Pilskalns vai Svētkalns vai kaut kas tam līdzīgs, bet tur ir jābūt arī, nezinu, virknē norāžu saistītiem, nu, tur ir par šo te visu jādomā, un, teiksim, ja tai pašā izglītības ministrijas paspārnē top šāda sistēma, kā jau es minēju, teiksim, ja man ir iespēja kaut kādā jau nodefinētā, strukturētā veidā šo te informāciju padot, ja, tad tur vajadzētu, es labprāt šo informāciju došu, bet tur ir jābūt, iepriekš jāpadomā, lai tur tanī pusē, otrā pusē, kur šo informāciju saņem, viņa tiktu smuki noindeksēta, nevis iekupēta kaut kur ar marķējumu, nu to mēs tur no kaut kādiem pilskalniem vai no historijas paņēmām un viss un tā viņi tur arī gulēs un neviens viņu nekad neatradīs. Jo meklējot informāciju par pilskalniem sākumā, teiksim, ka es sāku veidot lapu, es ļoti daudz strādāju tieši ar Google, mēģinot atrast, kur kaut kas atrodas. Un, kā jau es teicu, sākumā man bija tas pirmais iespējas, ka nekā nav. Nu, labākā gadījumā no Wikipēdijas kaut kas parādās. Kad es jau ilgāku laiku biju padarbojies, es konstatēju, ka ir diezgan daudz informācijas par vietējām senvietām, pagastu, turismu informācijas centru kaut kādās nodaļās, kas ir zem pagastu pašvaldību, mājaslapām kaut kādā pārziņā, bet paradoks tāds, ka to informāciju meklētājs nav spējīgs indeksēt, acīm redzot, tāpēc viņš viņu nepiedāvā. Un pie tās informācijas tiek tikai tad, kad tu esi iegājis konkrētā pašvaldības mājaslapā, iegājis sadaļā turismus vai kaut kādi tur apskatus objekti, un paradoksālā kārtā tas pat neparādās ne pirmajās 20 pozīcijās kaut kādā Google meklētājā. Nu, par to es tikai jādomā. Es gribētu teikt, ka patiesībā jau tā informācija ir diezgan daudz, bet tiešām arī nu, valsts līmenī ir jādomā, arī pie šīs te tehnoloģija attīstības mums ir tik daudz gaišu prātu paskatoties visu šos te raidījumus par kaut kādiem biznesa inkubatoriem un kā mums te visādas idejas tiek ģenerētas. Nu, nu, es domāju, ka ir jādomā, kā šīs jaunās kaut kādas informācijas indeksēšanas metodas ieviest arī valsts servisos, lai tas nav tikai kaut kāds privāta persona, kaut kāds, nezinu, iniciatīvas augles beigās. Noteikti jādomā būs pietiekošo līdzi, bet pa viņi ir jādomā, jā. Jā. Tas, jo tas ir svarīgi gan mums pašiem, gan arī citiem cilvēkiem, kas prasa, jā, šķiet tas piedāvājums ir saistošs, vākt informāciju, publicēt, viss man izstāst labi, jā, bet kas būs kas ar projektu pēc gada, pieciem, desmit vai vairāk, jā, tas ir svarīgi, tāpēc tas risinājums ir jāmeklē. Nu, skaidrs, ka ir vēl viens risinājums, ja mēs atrodam veidu, kā ir nodrošināt finansējumu ilgstošai serveru uzturēšanai. Nu, ir piesaistīt finansējumu, kurš, zinām, mērā spēja ģenerēt tik daudz, cik ir nepieciešams, lai varētu vietni darboties, nu, tiksim, nu, vismaz gadus 50. Jā, kaut vai. Arī tas ir, nu, tiksim, izveidot fondu vai arī esošās organizācijas vai esošā struktūras ietvaros kaut kā veidot apakš nodalību, kur mēģis būtu izveidot fondu, kas ļauj to nodrošinām. Tad, ja kuram varētu pateikt, redzēt, mums ir izveidots šāds fonds, kas vismaz 50 gadus mēs redzam uz priekšu,
kā pastāvēs projekti, kā viņi darbosies, tad domāju, ka tas jautājums jau pat jau pēc 50 gadiem, ja, ja viss nekļūs pavisam slikti, tad kļūs labāk, un tad, tad varētu būt, ka šādas terunas nebūtu jārunā, ka, ka tā tobrīd tie, kas darbojās ar kultūras mantojumu, ar informāciju, šādu veidu informāciju, ka viņiem tās jau būtu pašsaprotam, ka tā lieta ir jāvadroši un būtu arī veidi, kā to izdarīt. Ienāca prātā viena lieta, varbūt kādam skatoties šo video, atkal radīsies, teiksim, tāds, nu, jūs jau čaļi atkal žēlojaties, tur, ka jau, ka viss slikti un tā, jūs paši, nu, pa projektiem, redz, paši pieminējāt tur Eiropas naudas un tam līdzīgi. Saistībā ar informācijas sistēmām es personiski esmu saskāries ar tādu interesantu paradoksu pašā sākumā. Es mēģināju piesaistīt finansējumu no Kultūra kapitāla fonda. Valteram arī pieredze, viņam varbūt savādāk, bet viņš arī varēs pastāstīt, bet man bija konkrēti interesanta situācija. Es kā cilvēks, kurš ir kādu laiku pastrādājis valsts iestādēs, man nu, vienkāršā valodā runājot šausmīgi besī tas, ka man ir jācīnās ar kaut kādu inertumu, ar terminoloģijas precizēšanu, lai tas pilnībā, pilnīgi precīzi atbilstu nevis dokumentācijai, bet kaut kāda konkrēta cilvēka pasaules uztverē. Un man tas trācina nolūk, un man bija tāda situācija, ka es izdomāju, ka es varētu piesaistīt kultūra kapitālu fonda finansējumu. Es startēju vienā konkursā. Nu, man tur bija ļoti īpatnē, ņemot vairāk, ka man nav nekāda juridiski noformēta organizācija, biedrība vai kaut kas tam līdzīgs. Es strādāju, startēju sadaļā, kur gāja runa šķiet par stipendiju privātu personai. Bet fakts kā tāds, ka es uzrakstīju iesniegumu, pat ne savu tehnisko vajadzību nodrošināšanai, teiksim, saņemt finansēm, bet es gribēju tikt pie konkrētiem materiāliem. Tajā, tā konkursa kontekstā gāja runa par Ernesta Brastiņa pilskalnu fotogrāfiju orģināliem, kurus gan es vēl nebiju atradis, kur viņi īsti atrodās, kurā glabātuvē, bet es biju sācis sarakst ar Kara muzeju, un vismaz sākotnējā informācija man bija tāda, ka man pa katru vienību būs jāmaksā kaut kāda tur naudiņa, saskaņā ar kaut kādu oficiālo cenrādi, un es biju sareiķinājis šo te kopējo summu un sapratu, ka es varētu mēģināt viņu paprasīt. Startēju konkursā, saņēmu atteikumu, bet kas bija interesanti, ka atteikums bija formulēts nevis kaut kā, kā lai to pasaka, nevis kā uz konkrēto šo te manu prasību par fotogrāfijām, bet tāds vispārējais atteikums, ka mēs nesniedzam finansējumu, informa, ne, datu bāzu izveidēju un pilnveidošanai. Kaut kā tā bija. Šis te atbilde ir, es esmu publiski viņu izvietojis, pilskalnu lapā to katrs var izlasīt, un man jau pēc tam cilvēki teica, tev vajag startēt vēl un tam līdzīgi, bet tas ir pirmkārt manā izpratnē, tas priekš mans personiski, droši vien mans domāšanas īpatnības un tam līdzīgi, ka es nevēlos ziedot laiku, ja, ja es to varu izdarīt pats, un šajā gadījumā varbūt tam finansējumam ir tāda otršķirīga nozīme, un tās Brastiņa fotogrāfijas pagaidīs, bet man vairāk par to principu sirds nosāpēja, ka pirms tam pat neviens neizvanīja, nerakstīja, neprecizēja, neuzdeva papildi jautājumus, neaicināja uz pārunām un tam līdzīgi, bet atbildēja manā uztverē pilnīgi nepatēm, protams, es tur varēju pārsūdzēt, bet balstoties uz savu pieredzi valsts iestādēs, es sapratu, vai pie kam es godīgi sakot no darbu valsts iestādē tieši tāpēc arī aizgāju, ka man vienkārši apnika tās cīņas ar birokrātiskajām izrunavām, un es atkal nokļūstu līdzīgā situācijā, acīm redzot, man tā nepatika, vēl nav galīgi zudus, tāpēc es nolēmu vienkārši necīnīties. Bet šeit ir stāsts saistībā ar šo te iepriekš aizsākto tēmu par šo te informācijas
sistēmu esamību valsts paspārnē, ka šeit jau ir tas pierādījums, ja kultūra kapitāla fonds, kas ir it kā, tā kā veidots, lai tās visas lietas kaut kā palīdzētu cilvēkiem virzīt, ja viņi nesniedz šo te finansiālo atbalstu datubāzu attīstīšanai un tamlīdzīgi, tā tad ir jābūt kaut kādam citam risinājumam, ja jūs nesniedzat. Tā tad valsts to ir pārņēmusi kaut kādā savā, savādākā kontrolē un ir jābūt šitam, šim te citam ceļam, vai tas ir Nacionālās bibliotēkas paspārnē, vai tas ir Izglītības ministrijas paspārnē, un es ļoti ceru, ka tāds risinājums parādīsies, jo pretējā gadījumā es atvainojos pēdējās publiskās informācijas sakarā man, kā privāta personai, liekas ļoti dīvaini, ja kultūra kapitāla fonds sniedz finansējumu LGBT pasākumiem, ja? Bet nesniedz informāciju, nesniedz finansējumu tādiem pasākumiem, kas ir saistībā tieši ar kaut kādu kultūru vēsturisko vērtību saglabāšanu un tam līdzīgām lietām. Ja? Šeit negribētos pīt politiku, es vienkārši mēģinu saprast, kā cilvēks vienkāršais, kāpēc tas ir tā, kāpēc šeit tas, ko es it kā piedāvāju no savas puses kā privāta persona, kā entuziasts, kāpēc tas šķiet tā kā nefinansējams un neiet nekādā kategorijā, bet teiksim, kaut kādas šīs te jaunās vērsums, jā, tās mēs daudz nedomājot, un tās nodrošina tur kaut kādu integrāciju un tamlīdzīgi, bet cilvēki mīļie, senvēsture zūd, laiks iet uz priekšu ar katru pagājušo gadu, šo te seno informāciju kļūst ar vien grūtāk apkopot, apstrādāt, pie tam pie nosacījumiem, ja vēl valsts pārvaldībā esoši kantori pabraukā un iznīcina to visu, nu, mums ir jādomā, kā to lietu sakārtot, un arī informācijas sistēmas īpaši tagad šī Covid periodā, nu, mēs visi redzam, ka online pieejama informācija ir ļoti milzīga nozīme, un teiksim, tad, kad bija Covid pirmais vilnis, Latvijas Nacionālā bibliotēka bija spiesta mainīt visu šīs te pieejas principus, jo viņiem arī tā informācija it kā ir publiski pieejama, bet reizē nav publiski pieejama, ka tu sākotnēji vari tikt elektroniski attālināt klāt kaut kādām informācijas lietām tikai no bibliotēkām, nevis no mājām. Nu, kas tas tāds ir? Es par šo lietu arī esmu runājis vairākās. Loģika vispār nekā. Es nesaprotu loģiku. Mums ir ļoti labs piemērs. Es arī, man liekas, Šķirbinska kungam teicu par šo tēmu. Kāpēc tā? Un atbildi bija, nu jā, tur tie īpašuma, tur tās viss lietas, es saku, nav problēmas. Mums ir ļoti labs piemērs Letonika LV, kur ir publiskais saturs, un ir saturs, kas ir pieejams pamaksu. Tu var aizsūtīt izziņu, lūdzu, tev informācijas īpašniekam ienāk par viņa, nu teiksim, no manas puses par licences it kā pirkšanu, par diennaktī es pārskaitu naudiņu. Kāpēc Nacionālā bibliotēka to nevarētu tā norganizēt? Kāpēc ir jāiet uz kaut kādām vietējām bibliotēkām, kur sēžot pie datoru, tu tikai tiec klāt, nu, varbūt, ka tas nosaukums tam tīklam trešais tēvdāls, tomēr nav nejaušība. Tur bija gaisa stīklis. Nē, tur bija trešais tēvdāls aģentūra, nu, viņš jau bija tāds bišķi šitāds. Nu, mēs jau varam interpretēt, ka viņam pateicoties, ka viņš ir šitāds, ir pilnīgi labs skats, savādāks skats uz lietām un tam līdzīgi, un ka viņš galā izrādīsies gaismas nesēs, bet pašlaik man izliekās, ka tas trešais daudz točni ir bišķi šitāds. Jo, nu, ir tāds iespējas, ok, veči, ka mums tagad iedotas iespējas priecājieties ar to pašu, ko mēs jums tā kā piedāvājam. Mēs, nu, neko attīstīt negribam, jo, nu, ir jāiet uz priekšu, tā stagnācija ne pie kā laba nenovedīs un dažam labam entuziastam arī vienkārši apniks un tamlīdzīgi. Jo runājot par entuziastiem un atgriežoties pie tēmas, sākumā par tiem novadpētniekiem, mums ir tātad ļoti milzīgs apjoms
Tomēr ar cilvēkiem, kuriem ir ļoti daudz informācijas par senvēsturi, bet viņiem nav ērtas vides, kur to informāciju, es gribētu teikt, ērtas valsts paspārnē esošas vides, tādas sistēmas, kur šo informāciju ievadīt, padalīties. Šie te paši novada pētnieki, kas līdzīgi kā Ivars Logins, piemēram, kaut kur braukā par nostūriem, viņiem ir vietējās tantiņas pazīstamas, viņi tur brauc runājās, visu šo te informāciju apkopoja, ir jārada viņiem šie te apstākļi, lai viņi šo informāciju var padot kādam tālāk. Tāpēc mēs viņu esam izveidojuši sabiedriski privātu projektu historiju.lv. Jā, bet tas ir privāts projekts, jā. Un tāpēc tam tālāk tur neko nevar izdot. Bet viņš ir izveidojis tikai tāpēc, ka tā vieta ir bijusi neaizpildīta un tukša. Jā. Tāpēc, ka nav bijis, kur, to darīt. Jo mums arī sākumā patiesībā tas sadarbības sākums tāds interesants izvērtās, jo es historiju materiālus izmantoju, protams, es gāju lasīt, bet man paskrēja garām šī te ideja, ka es tur varētu pieteikties kā novadpētnieks. Bet šeit jau ir tas moments, kad, teiksim, ja Valters tādu sistēmu bija uztaisījis, valstī bija jānāk pretī un tā sistēma ir jāpadara nu pa tādu kā centrālo punktu un teiksim, ja kurš jauns interesents, kurš ienāk šajā te sfērā un sākot ar to interesēties, kaut vai ir kādam no tās pašas kultūra mantojuma pārvaldes ir jāprot, jāvar man atbildēt, ka jāveči, mums jau tāda sistēma ir, tur ir historija LV, ko mēs esam akceptējuši, tur novada pētnieki nāk, liek informācija iekšā, lai arī nebūtu šī te sazarotība, jo tagad arī sanāk tā lieta, ka Valters uztaisīja savu lapu, pēc tam es uztaisīju savu lapu, un tagad mums ir jātērē tas dārgais laiks, lai tagad to informāciju lietu kopā, lai gan, ja es kaut ko būtu vairāk zinājis sākumā, es varbūt uzreiz pie Valteri jau visu to būtu līdzis. Nu, jā, bet ir kaira. Jā, ir kaira. Nē, nu mēs risināsim, gribētos, lai valdība arī risina. Valdība. Kur partijas jātās? Jā, atlaist saimu. Jā. Jā, bet tas var būt arī lūk, ir tas pozitīvais, ar ko mēs varētu arī šo svaru šodien beigt, ar to, ka mēs... Vēl viens jautājums, ko patiesībā tu pats esi rosinājis jau savu laiku, runa, tas ir atgādinājums, ka tas ir droši vien izglītības ministrijai atgādinājums, jo publisko zinājumu tādī seminārā, Es ar izglītības ministrijas cilvēku par to runāju, par šo te izziņas materiālu pieejamību novadpētniekiem, lai mēs, veicot pētījumus, nenonāktu absurdās situācijās, kad mums liek parakstīt kaut kādas interesantas saistības saistībā ar fotogrāfiju izmantošanu, informācijas izmantošanu un tam līdzīgām lietām, kā man bija... ar Raiņu un Aspazijas muzeju, ka es gribēju savā vietnē pārpublicēt lapas par, lapas, fotogrāfijas par izrakumiem Tanīs kalnā, ka man jurists zvanīja un piedāvāja parakstīties vienošanu, ka jā, es vienošanos, ka es drīkstu šīs fotogrāfijas izmantot, ja es uzņemos visu materiālo risku gadījumā, ja uzradīsies šo fotogrāfiju īpašnieks. Visu materiālo risku, un tas ir pie nosacījuma, ka šīs fotogrāfijas jau ir izvietotas esošā muzeja mājaslapā, un uz viņām ir šī muzeja ūdenszīme, kas manā uztverē nozīmē, ka viņi jau ir tā kā tādi, nu tā kā turētāji, tāpēc jau es pie viņiem griežos. Pretējā gadījumā es patiesībā, ja izrādās, ka viņi nav patiesie materiāli īpašnieki, es tāpat varēju paņemt. Jā, bet šis jautājums ir tāds, kur mēs nevaram vēl trījās, ne piecās, ne desmit minūtēs izrunāt. Ierēdnis apsolīja, ka viņi pie tā strādā. Jā, nu jā, to kā ierēdnis strādā pie lietām, kurām viņi īstenībā aigrib strādāt, to mēs zinām, viņas ir jāmudina, jārosina kaut kā par to. Bet, tas jau, bet tā ir problēma, tas ir jautājums, ka mēs domāju, ir arī nepieciešama atsevišķa saruna, jo materiāla pieejamība, materiāla izmantošana un likumdošana, kurā faktiski nav ievērots ne sabiedrības intereses, ne loģika, ne saprāts,
piemēram, vai autortiesības uz materiāliem, kas ir darbā attiecību laikā izveidot padomju okupācijas režīma ietvaros. Mm-hmm. Cilvēks ir strādājis, viņš, piemēram, strādājis toreizajā pieminekļa inspekcijā, viņš ir braucis apsekojumā, viņš ir fotografējis vietas, un šīs vietas fotografijas tagad glabājas valsts iestādes arhīvā. Kādas gan tur var būt autortiesības izņemot vārdu? Tas ir sabiedrisks projekts, sabiedrības labā šī informācija glabājas un tiek glabāta, viņi ir iegūti. Kādas gan tur ir autortiesības, ja cilvēks par šo materiālu izgatavojas savu tiešā darba pienākumu ietvaros. Tā ir, jā. Un tieši tāpat arī tas, tie periodi un laiki, ja reiz ir fotogrāfijas, kas glabājas muzejos un kas nav tās, kuras ir uzņēmuši vēl joprojām dzīvu fotogrāfu, kuri nodevuši ar norādi nevienam nedot, nesaņemot autora atlīdzību, tad, manuprāt, būtu vienkārši pilnīgi loģiski, ka viņas visas būtu pieejamas brīvai tālākai izmantošanai. Un pie tam tas, ka viss, kas saistās ar kultūras mantojumu, turpat nav nepieciešams ierobežot komerci izmantošanu, jo jebkura kultūras mantojuma popularizēšana, viņai ir nekomerciāla atdeve. Kaut vai šādi tāpat sabiedrības un attiecīgi katra atsevišķā sabiedrības locekļa, katra pilsoņa, katra latviešu identitātes stiprināšanā, jo viņš jūtās stiprāks Latvijā ar savām senču kultūras saknēm, jo viņam lielāka pārliecība, kāpēc viņš šeit dzīvo, kāds ir viņa senču mērķis, bijis dzīvot, kāds ir viņa mērķis, jo valsts ir stiprāka un visiem ir labāk. Un, kas, un kur tad ir tas, un, ja mēs šo liekam vienos svaru kausos un otros kausos kaut kādu tādu, tiksim, visai aprobežot ierēģi atsauc uz kaut kādu iespējams Eiropas regulu, kurā īstenībā patiesībā ir pat kaut kur bieži vien ir punkti, ka viss ir spēkā, viss briesmīgi ierobežojumi ir spēkā, izņemot tad, kad tu to izmanto vēstures pētīšanai, popularizēšanai. Mm-hmm. Un tā. Bet tā ir, jā, tā ir atsevišķi stāvumi, ka vajadzētu tā veikt atsevišķi un citā reizē. Jā, nu bet... Laikam viss. Jā, nu, tu šodien viss. Paldies. Veiksmīgi.